Mans tēls ir apse. Mans tēls apgāž jau kādu teoriju par to, ka trīc kā apšalapa. Un es pārstāvu to dzīvniecisko impulsu, kas ir katrā no mums, bez kura mēs netiktu tālāk, neattīstītos un vispār nerastos. Bez manis nevar. Šajā izrādē es esmu Ludvigs Grīns, pedagogs, ticības mācības skolotājs, literatūras pasniedzējs, mājas skolotājs, principā. Daba ir nesamaitāta. Nē, samaitāta ar izglītību, samaitāta. Viņš spēja nošķirt, kas ir labs un ļauns, un kas ir grēks un kas nav grēks. Līdz brīdim, kad atnāk sieviete, kura pasaka, bet kāpēc jūs miesu nodalāt no intelekta? Varat taču visu samest kopā. Es esmu līcītis, jauns, sapņotājs, dzejnieks, romantiķis no laukiem. Salasījies daudz grāmatas, daudz sasapņojies, saskaroties ar lielpilsētas skarbo realitāti. Viņš kļūst par nežēlīgu cīniķi. Pārējiem džekiem ar sievieti ir pieaugušo attiecības. Manam varonim Arnoldam Pupolam ar sievieti ir brāļu un māsas attiecības. Ļoti bieži naida pilnas, bet viņās tomēr saglabājās tā brāļu un māsas dīvainā mīlestība. Es esmu Grundulis. Grundulis ir zivs. Ārkārtīgi rīga. Man šķiet, upīts arī viņa domājas kā tādu rīgu pēc dzīves. Viņš grāb ciet visu, kas pagadās. Mūžīgais students, pamets mācības iemīlējies Marijānas kundzē. Viņš neredz nekādas jēgas savai dzīvei. Un? Kopā, ja mūs salikt tos vīriešus, kas mēs bijām atsevišķi, tad būtu viens ideālais vīrietis. Bet nav jau ideāli vīrieši, tāpat kā sievietes.